Re, viss ēters ir te! Koncertu uzvedumā dziesma dejot deja skan, koristas un dejotājs apvienos vienā stāstā. Dejotāji ne tikai dejos, bet arī dziedās, bet koristiem papildu dziedāšanai būs arī jādejo. Viegli tas nebija. Protams, tieksim, pārmesties uz kaut kādu citu žānu, jāsaka pilnīgi citu. Bet es domāju, ka izdevās viņiem, jo ja patrenējās, mēs pat padziedājām dzirnās, jā, gaismas pili balsīs, viss kārtībā. Skatītāju vietas pārcelsies estrādes korim paredzētās vietās un dalībnieki dejos laukumā, kur parasti atrodas skatītāju soli. Lai skatītājiem nodotu emocionālo vēstījumu, viss uzvedums būs dzīvajā izpildījumā. Tas lielākais, smagākais pirmais darbs bija repertuāra izvēle, jo mēs esam diezgan bagāti mūsu tā amatieru mākslas. Šī nemateriālā kultūras mantojuma bagāža ir fantastiska, tā aki ir neizsmeļama. Ir simtiem tūkstošiem dziesmas un simtiem tūkstošu horeogrāfijas apdares jaunredzes un tā tālāk, ko var izmantot. Es domāju, ka mēs varētu viens 8, 9, 10, 12 koncertus uztaisīt ar ļoti dažādu repertuāru un kvalitatīvu un labu, ko visi zina. Visam uzvedumam ir izveidots vienots skaņas dizains. Vairums skaņdarbiem notis nav saglabājušās, un līdz ar to tas nācās atjaunot. 8 mēnešu garumā nošu transkripciju, tā teikt, uz ausi, veica komponists un mūziķis Edgars Linde. Jaunos skaņdarbs, kas pēdējos gadu desmitos tapuši, viņi labāk. Visi var dzirdēt, katrs instruments, ko spēlē, bet tur atkal nav tik bieži koris. Tur ļoti bieži tā, ka vienbalsīgs meldiņš, kad puisis vai meiteni dzied, un tas jāpārliek korim. Un tad vienkārši saliec pa balsīm, kā tad vajadzētu korim skanēt. Un tā tas lēnā garā top. Tā tas stepas, faktiski, jāsaka. Koncertā piedalīsies 14 mūziķu sastāvs, 63 kori un 105 deju kolektīvi no visas Latvijas, kā arī 10 ārzemju koru un deju kolektīvi. Iecera paredz, ka arī koris pārvietosies vienā laukumā ar dejotājiem. Ideja bija tieši par atgriešanos, pirmkārt jau par atgriešanos Latvijā, lai cik tālu mūs neaizpūst, teiksim, liktenis kaut kur projām svešumā no Latvijas, mēs gribam atpakaļ, un jo mēs esam tālāk, jo mūs vairāk velk atpakaļ. Un tieši tas arī tas šūpoļu princips, kurš principā savieno jaunību, vecumu, ziemu, vasaru, puisi, meiteni. Nav tādas milzīgi, teiksim, tādas noteiktas, skaidras dramaturģijas tādas, nu, kā teiksim, tas nav kā tāds stāsts, bet vairāk mēs darbojamies tieši uz sajūtām un atļaujam diezgan lielu skatītājiem iztēles telpu. Dziesma Dejo deja skan norisināsies Meža parka lielajā estrādē 5. un 6. augustā, bet ceturtdien notiks uzveduma ģenerālmēģinājums, kuru skatītāji arī drīkstēs apmeklēt. Evalds Dukls, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.